pašķirstīju 14. gada Eiro dziesmas pusfinālis dalībniekus. Ar milzīgu nožēli jāatzīst, ka nav tāda mākslinieka kā Sandis Kjops. Un vēl lielāks skumis par to, ka nav arī Kombuļinis. Nu, neko darīt šoreiz bez viņiem. Nu, Ines vispār paziņoja par aiziešanu no mūzikas, kas es vēl joprojām netieku pārši tajā vēstī. Mostos naktī murgos un sasvīdis. Bet priecē, kad sarakstā ir mākslinieks, kur gan pati nedziedās, bet viņas dziesma ir iekļūst starp Eiro dziesmas pusfinālistiem. Alice Kettner šovakar ciemos pie mums, jeb Fox Lima, kā pazīstēju vairāk cilvēki. Pareizi? Nezinu, kā man pazīst vairāk. Nu, droši vien, ka tā, bet kāpēc vispār tāds skatos vārds kā Fox Lima? Kaut kas ar lapsām saistīts vai cits iemesls? Vairāk tas ir tā kā skatuves vārds, un šis skatuves vārds, nu, es tā kā pārņem no cita cilvēku šo pseidonīmu, un šis ir vairāk kā piemiņas pseidonīms, un tas ir tā kā alfabēta, aviācijas alfabēta burti, kas tā tiek izrunāti, un tad katram, kas ir saistīts ar aviāciju vai ar radio amatierismu, tad šie kodi tiek piešķirti. Un tāds kods bija piešķirts manam tēvam, Valdemāram Ketleram. Viņam bija YL2FL, tas ir Jenki Lima, 2 Foxtrot Lima. Redzējies, diezgan īstenībā nopietni. Kā vispār mūzikā nonācis? Kā sāk ar to? Tas jau no mazotnes vai skolas laikā kaut kā sākās tā izrošanās? Mazotnē tā kā bija viss apkārt ar mūziku saistīts, un pat īsti neizjūtu, cik daudz tā mūzika man bija, bet vairāk tās intereses, protams, sākās skolas laikā, tad bija visādi konkursi, domu biedri, un ar to arī viss sākās. Skaisti, skaisti. Nu jā, patiesībā jau gribu nopietni kaut ko nodarboties, jāsāk ir skolas laikā, nevis tā kā man, ka tagad izdomā gribu spēlēt kaut ko un nesenāk vairāk. Bet es neteiktu, ka man arī tas viss nāca tik agri. Es, piemēram, dziedāt sāku 17 gados, uzstāties pirmo reizi, kamēr citi jau 4 gadu vecumā visos cāļos. Bet es sāku rakstīt ātrāk mūziku, man bija 13-12 gadi, tad tas man padavās vairāk. Un tad es domāju, ka es varētu arī dziedāt. Uz skatos jau uzstājos arī diezgan sen. Visvairāk man patika popielas. Un tad man teica māte, vai es nevarētu arī, nu, nevis plātīt mutu, bet arī reāli dziedāt. Un tad arī ar to sākās. Pamēģinājumi sanāca? Neteiktu, ka man sanāca. Es vienkārši gribēju. Man vienkārši patika to darīt. Tā. Nu redz, man arī patīk to darīt, bet ja es sāku dziedāt, tad parasti cilvēki iet prom no telpas un mūku gabalu. Nu, tas ir tas pirmais periods, visi mūku. Tu pats no sevis mūcis, tev arī īsti nepatīk, kā tu izklausies, bet man liekas, ka viss ir iespējams. Nu, tik jāmācās, jātinās. Tu esi intervijās teikusi, ka tu tā kā jūties Latvijā nesaprasta, tā kā, nu, kā mūziķi. Es tā laikam neteicu. Nu, es esmu lasījis. Žurnālisti tā saka. Izvilk no konteksta tieši. Es pat teiktu, ka tā mūzika ir sava specifika, un tad ir, nu, tāds, teiksim, savs klausītāju loks. Un te varbūt ir mazāk to cilvēku, kas to klausās. Un atkal ārzemēs tur arī ir bišķi plašāks tas loks ir. Un tad varbūt tādā kontekstā. Visā pasaulē tavs mūzikas ienītājs droši vien var lasīt vairāk nekā tikai pie mums. Jā, vairāk. Un tāpēc, kad tā mūzika arī nav nepriekš skatuves, nepriekš radio formātu, viņu tad vairāk tā kā relaksējošā mūzika, eksperimentāla avangards, viņš vairāk tā kā uz filmām vai atsevišķiem projektiem piestāv. Mm-hmm. Un tad es arī uz to eju. Kaut kādēļ speciālai noskaņai un tā? Jā, nu tas bija pašā sākumā, tas vēl bija pirms vēl Enigmas konkursa. Kad es jau sūtīju sen tās dziesmas, un tad man bija recenzijas no tādiem nopietniem producentiem. Viņi arī teica, ka kaut kā tev visu laiku ir mood, tātad noskaņa mūzika. Mm-hmm. Un tad es tā biju aizmirsusi, bet tagad es arī nācu pie secinājuma, kad es ļoti meklēju to noskaņoju, meklēju to vidi, un tad es meklēju arī pēc tam tos projektus, kur tā dziesma varētu skanēt. Un tad es arī tagad tā kā pārēju
no dziedātājs producentu, jo kā producentu man jau ir vieglāk to mūziku tā kā bišķi nodalīt tur vai tur vai tur un jau strādāt, nu tā, nu gribas vairāk uz to māksliniecisko vai noskaņu mūziku uz to arī strādāt. Latvijā, man liekas, nav daudz, kas iet to virzienu tieši. Nu, Latvijā, man liekas, arī nav tāds pieprasījums. Nu tā. Un cik tāpēc... mums tās filmas ir? Nu, ne tikai filmas, tas ir, nu, filmas, tur ir arī komerc, un vai tie ir kaut kādi vizuālās instalācijas, vai teātris, vai izrāde, vai izstāde, tādā ziņā. Mm-hmm. Īstenībā diezgan plaši to var. Vienkārši jāsameklē to nišu, tieksim tā. Sāki to visu darīt, un tad nāca Enigmas konkurss. Tas jā, droši vien ir tas, tas ar ko mēs visi tā pa lielam par tevīm uzzinājām jā. Ļoti daudz. Kas tas bija, pastāsti? Tas bija konkurss, pat ne dziesmu konkurss. Tas bija tā kā fanu konkurss. Un tā kā es esmu Enigmas fana, tad tā bija lieliski iespēja nu, piedalīties. Un tā kā ņemt dalību arī šajā konkursā kā fane. Un vajadzēja vienkārši iesūtīt tā kā vokālu džem, tas ir tā kā vokālā improvizācija, es to izdarīju. Un pēc tam uz tās bāzes tiek veidota mūzika. Mm-hmm. To jau viņi paši, to mūziku? Jā, jā, jā. Tātad tas, ko tu iedzied, to viņi tā kā veido, kā teikt, to kastīti skaisto. Mm-hmm. Un tālāk ar viņiem kaut kādos koncertos bija nācies uzstāties? Vairāk tas bija tāds sociālais interneta projekts, un pēc tam viņi tikai uz to arī tad tā orientējās. Pēc tam tik, cik tu pati strādā ar pārējiem producentiem, mm-hmm. tik arī tad ir pārzemēs tie pasākumi. Jā, pāris reizes esmu arī aizbraukusi nu, Enigmas ietvaros, nu, tā konkursa ietvaros dažos projektos. Tā. Nu, internetā var atrast informāciju, ka bija arī Izraēlā uzstāties, kur pat saka, kad labdarības tā kā koncerts vai kas tas bija, mm-hmm. kad tur pat internetā varēja būt 10 miljonu skatītāji tam visam pasākumam, kur tu arī uzstājies to dziesmu? Vispār tas viss kopā tas projekts ir tāds. Mm-hmm. Tur arī bija pirms tam arī filmēšana, un tad filmēšana pašā Bētlemē, pretī Bētlemes teiktu. Baznīcai, un tad Bedlemis tieši tajā skveriņā, tā centrā, mēs tur uzstājāmies un dziedājām tāds visas dziesmas par mieru. Un tad retroslēja visās arābu valstīs, jā. Tur bija iekļauta Izraela un pārējās, kas tur bija apkārt. Mm-hmm. Un katrā ziņā tāds paliels projekts? Paliels. Jā, tas projekts ir liels un... Un tur bija savi mērķi, teiksim tā, nu tā kā pievērst uzmanību nu, tiem apstākļiem, kas tur notiek tuvajos austrumos, un vākt līdzekļus. Mm-hmm. Tagad arī vēl kaut kas ar Enigmu tiek darīts kopā, vai tas bija tāds vienreizējs projekts? Jā, tas ir vienreizējs projekts, un pašlaik tur arī tā kā visi noklusis, tad nu, es strādāju tālāk ar tiem pašiem producentiem. Kas Izraels pasākumu veido, tad mēs katru gadu taisam tādu video meseģu vēstījumu. Tad plānojās arī uz lieldienām, varbūt tur atkal tur aizbraukšu un tur uzstāšos un tā. Nu tā, tāds vairāk. Katrā ziņā iegulums no tā Enigmas konkursa diezgan paliels beigās ir sanācis. Nav tā, ka ar viņiem uzstājies viens nu, gabals un visi gal ūdenī, kā teikt, un nekā. Viņš bija ļoti labs tāds sociāli internets projekts un arī vispār tā kā sociālā tēma. Tas ir šis jā. Bet tad, kad vairāk tāds saucamais tas mainstreams, tā populārā mm-hmm. mūzikas niša, tur atkal viņa ir mazāk. Tur īstenībā viss diezgan nošķirti ir. Ja tu esi mieru pār pasauli, tu esi mieru pār pasauli un viss. Ja tu gribi pelnīt lielo naudu, tad tu pelni lielo naudu. Tad tu nevar cerēt mieru uz pasaules. Jā, tā lielo ir. Lielo naudu redzējies kā. Runāju pa visiem projektiem. Nu, ir tāda lieta. Bišķi bija tāda dilema, kad varētu jau iet uz priekšu ar to pašu stīlu New Age un tā chill-out mūziku un rakstīt tādu mūziku un izpildīt. Bet, jā, viņi man patīk. It kā savā veidā es varētu viņu izpildīt. Bet man jau bija tad, kad vēl nu, sākās projekts ar Enigmu, kad mēs tur sarakstījāmies, es visu laiku, nu,
tā kā uzplījos ar savām dziesmām, ar savām idejām, kas grib savas idejas, es gribu tā un tā un tā un tā, bet nu nebija tā kā atsaucība. Un tādā ziņā tad es tā kā sadūšojos un es domāju, iešu arī es kā pati izpildītāji, pati kā producenta un pati, kas raksta to mūziku. Un tad, protams, bija visādi klupieni pēc klupiena, vajadzēja saprast nišu, vai es eju uz to, kas jau ir sagatavots tādā enigma stilā un tikai to patapināt, vai es kaut ko grandiozu jaunu gribu izdomāt un iet skriet līdzi visam, kas tagad mūsdienās, visam tam tendencēm. Un es izvēlējos to pašu grūtāko ceļu, tas ir gandrīz sākt no nulles un iet ar savu mūziku. Un tad es izvēlējos to un gribēju nu, tā kā sevi pārbaudīt. Šo dziesmu iesūtīju, es uzrakstīju dziesmu tādu tirpini. Un tas, tur ir latīņu un latviešu valodas sajaukums, atkal stilu sajaukums, ir kā kaut kas. No New Age, it kā kaut kas no tādas pasaules mūzikas, etniskais un atkal kaut kas elektroniskais. Tāds beigais kokteils. Sali kopā, jā, kopā. Viņu gatavoju uz ārzemēm, bet pēc tam es tiku šo dziesmu Eirovīzijā. Un dziesma tika novērtēta ļoti labi, arī no ārzemniekiem. Viņa bija tā kā top 3, kas varētu uzvarēt Eirovīzijā. Un tad es gāju uz to, lai uzvarētu. Bet visādi apstākļi salikās, pirmkārt tas, kad man nezināja ne stilu, un es sapratu, ko es izpildīju, un beigās arī tā, kā teikt, izpildījums arī man neaizgāja līdz skatītājiem, un es paliku pēdējā vietā Eirovīzijā. Tas bija tāds trieciens, un nevarēju saprast, ir kā dziesma laba, bet reizē tu nevari, nu, ar kur ar viņu iet? It kā viņa laba, bet cilvēki viņu nesaprot, nu tā. Un tad es viņu aizsūtīju uz konkursu tur, kur vajadzēja, tur, kur man jau bija pašā sākumā tā ideja, un tad viņa uzvarēja vienu no pasaules prestižākiem sacerēšanas mūzikas konkursiem John Lennon Songwriting Contest. Un tas ir viens no tiem 5 tādiem populārākiem komponistu mūzikas tādiem konkursiem. Un tad vienu no tā es uzvarēju Grand Prix savā kategorijā World Music. Tā, esmu baigi priecīgā, super. Jūtos novērtēt. Bet tad jau rodās jautājums tāda Eirovīzija. Kas tur piedalās un kas tur uzvar? Ja tāda dziesma kā tavējā, kas uzvar tik prestižā konkursā, tad Eirovīzijā paliek pēdējā vietā? Jā, tas nu, ir tāds pārdoms. Pirmkārt, tas tikai liecina ar to, kas ir populārāks, to arī vairāk klausās. Nē, nu, tur ir aptuveni tā, ka es pat nezinu. Visnībā man nav atbildēt. Man liekas, tur vienkārši ir viss atkarīgs no popularitātes. Un tādā tāds tas mirkļa nu, krāsainība. Mm-hmm. Nu, kas pirmajā brīdī tas uzplaiksnī, kas pirmajā brīdī tur skaļākais ir, tas arī, man liekas, uzvar. Tas arī vinnēs, jā. Parasti, tas tāpat kā strīdos, kurš skaļāk bļaut, tas vinnēkās. Nu, šogad jau arī pieteicies tā kā aizsūtīt dziesmu uz Eirovīziju, bet pati viņu neizpildu. Jā, nu es te vairāk tā kā producenti gribēju strādāt. Bet dziesmu tavējā? Jā. Pati rakstīja vārdu tavējā. Kas viņu izpildi? Dāvis Mackins. Dāvis Mackins. Arī jauns dziedātājs? Jā, jauns dziedātājs. Viņš vairāk ir zināms ar grupu The Sixties. Viņam tāds rockabilly stils ir. Un jā. Īstenībā viņš tā kā man izlīdzēja šo dziesmu uzrakstīt, jo es it kā gribēju sūtīt, bet man nebija vokāli un es nezināju, kā es paspējušu, bet man kaut kā gribējās iesniegt dziesmu, lai glābtu kopējo Latvijas Eirovīzijas pusfināla situāciju. Tāpēc, kad vairs ārzemnieki nesūta dziesmas un sūta tikai vietējie. Un tad es domāju, tā kā, nu, izlīdzēt. Es gribēju vairāk dziesmas aizsūtīt. Nu, tā, vai nu es izpildīšu, vai kāds cits izpildīs to, nu, tad redzēs. Tu tici, ka tā dziesma var glābt Latvijas Eirovīziju? Nezinu. Galu beigās jau tāpat balso skatītājs. Nu, droši vien pastīsies uz izpildītāju uzvārdu. Jā. Uz dziesmas lipīgumu un aiziet. Nu tā, jā. Nu, es, teiksim tā, es gribēju tā kā sevi pārbaudīt un es gribēju to dziesmu. Nu, es gribēju palīdzēt, ja tā godīgi Eirovīzijai. Pēc visa, kas ir noticis. Eirovīzijai vajag palīdzēt? Jā. Ideāli.
tom nesmies tik skaļi. Nē, nu, kā var izskaidrot to situāciju, kas notiek pēdējos gadus? Nu, teiksim, nu, es pateikšu, kā man ir sajūta par Eirovīziju. Tad, kad viņi tikko parādījās pie mums Latvijā, nu, protams, visi skatījās. Arī es skatījos, priecājos, mums tur arī tad bija kaut kādi rezultāti. Tagad es pa lielam pat nezinu, kad notiek fināla Eirovīzijas kaut kādi, kas no Latvijas tur brauc, kas piedalās, kaut kā vairs arī man tā arī jau tā, neinteresē. Nu, tu piedalies Eirovīzijā? Jā, es piedalījos. Tur biju es, jā. Nu tā, man jautā, teiksim tā, cilvēki neskatās Eirovīziju, tas ir fakts. Tas viss ir atkarīgs gan nu, arī no mūziķiem, kā viņi to visu prezentē, kāda viņiem ir mūzika, un otrs arī producenta darbs. Un arī nu, to vai kaut kā... Es uzskatu, ka Eirovīzija ir un vēl projām, nu, pēc būtības jābūt vienu no prestižākajiem konkursiem Latvijā, vai ne? Jā, bet tā vajadzētu būt. Jo pēc tam viņu sūta un redz visu Eiropu. Eiropu jau redz arī tad, kad mēs te pusfinālos mokamies, kā tur viss notiekās. To viņi arī redz un komentē. Un pēc tam šo pašu dziesmu sūta Eiropā, un tad, nu, reāli mēs prezentējam sevi tajā brīdī. Nu, protams. Un tāpēc... Es uzskatu, ka Eirovīzija jauseļ ļoti augstā līmenī, kā vienu no svarīgākiem mūzikas notikumiem. Tas, var, es, tas nav mans darbs, jo es esmu tikai, ir tikai tas, kur izvēlējās dziesmu, bet patiesībā šai attieksmē jābūt. Es nezinu, kas to izdarīs, bet jābūt tā, lai šī būtu valstiska mēroga pasākums. Varbūt tev nevajag iespringt, tu tomēr esi ārvalstīs... Zinām, saprindās ļoti, nu, ka tagad iecienīta un populāra. Cik zinu, tev pat Universal ir piedāvājis kaut kādu līgumu. Jā. Ar krieviem. Jā. Ar sadarboties. Kas tur bija? Lai tur arī bija projekti, atkal tādi konkursi, kā The Voice, Golos. Jā. Un tad tur Krievijā ir viss tā diezgan vienkārši. Es mākslinieks, producents, un tad mēs taisīsim story, leģendu. Mm-hmm. Un tad... Tad baigi interesantā bija lieliska pieredze, viss bija līmenī, viss ļoti interesants, visi ļoti labi dzied, un tur viss bija tā diezgan nopietni arī izlemts par mani, kas es būšu, kur es iešu, ko es darīšu, ko es ēdīšu. Tev jau stāsts sagatavos tevējais. Jā, pilnībā, pilnībā. Jā, aptuveni tev jāizmirst, kas tu biji pagātnē, mēs tagad no jauna taisīsim tev bērnību, jaunību, visu, ka, ar ko tu esi, ar ko tu neesi, un kā tu viss tā... Tur bija, kā tu ģērbsies, ko tu teiksi, ko tu neteiksi, aptuveni tā. Un tā bija ļoti interesanti, un bija tā diezgan daudz uzliktas likmes uz manīm. Nu tā, nu tad tur arī viss tās šobiznes, kā tur ko dāla, kas kur kā. Bet teiksim tā, ka tur aiz katra tur tā dziedātāja bija producents, nopietni producenti. Tur viņi visu laiku tur skraidīja apkārt, tie producenti, un viņi darīja lietas. Jums galvenais ir dziedāt, nu tā, tiem māksliniekiem, tie dziedātājiem. Un jūs neko nevarēsiet ietekmēt rezultātu. Jums vienkārši labi jādzied, bet pārējo viņi dara. Viņi visi nokārtos. Jā, jā, un tad kaut kas aizgāja šķērsām, producents bija tūpi nervu sabrukumam, un tur arī bija visāds tur savas intrigas. Un sākumā bija žēl, tā kā, nu tā, tu jau biji gatavojies tur lielajiem Krievijas šo biznesam. Tu jau biji gatavi aizmirst savu pagātni. Jā. Sadzīvot ar jaunu stāstu. Jā, un tad tā. Un tad vajadzēja kravāt mantas un braukt mājās. Bet, nu jā, un tad bija arī visi kontrakti Universal, un tad es jau redzēju, man bija bail no tiem kontraktiem. Kā tur viņi izskatījās briesmīgi, un tad, nu, tas ir, Krievijā ir savs šo biznesu, savi likumi, un te ir savi. Nu jā, tur ir droši vien milzi nauda un savi noteikumi, jā, tur runāt pretīgi nu, baigi nevar. Tur es pat nenojaušu, bet varēju teikt, ka paši pats, tas pasākums konkursu man patika. Viss bija tā līmenī forši, viss notiekās, viss. Tu konkurē tiešām ar labu dziedātāju, nevis tur vienam ir spiltis bikas, otram mazāk spiltis. Un tiešām te bija, nu tā kā, teiksim, talants pret talantu un vēl aizmugurē producents pret producentu, kurš talantīgāks vai naudīgāks bija un tā. Bet tā, teiksim, tā, tas konkurs bija tāds diezgan godīgs, nu tā. Tur spēcīgākie arī aizgāja. Tas ir tas šovs Golas, kas tagad iet pa televīziju, kur arī viss, es gan, jāsaka godīgi, es neesmu redzējis nevienu redzību. Es pat nenojošu, kā tur tas viss notiek. Jā, bet tur viss jau ir matemātiski izrēķināts, kas kur ies, kur kam un kam jāuzver. Tā. Bet tad, kur tad paliek tas cilvēcīgums, tā māka dziedāt, beigās varbūt tas nē, vienmēr tas labākais ir uzvar. Nu, tur visi ir labi dzied, jā, bet...
tur meklē tipāžu, nu, teiksim tā. Mm-hmm. Nu, tas tāpēc tā. Viņiem to stāstu vajag arī apakšā. Jā, tur visi nāca ar stāstiem. Tas bija svarīgi, un paši tie televīzijas producenti arī vilka vēl vairāk ārā, kas tu būs, kā tu ko, kas kā un kā mūzika. Nu tā, man patika, teiksim tā, bet es sapratu vienu. Es tā kā man veidoja, gribēju, tur mākslinieks veido pēc prototipa, ja? Kam tu esi kaut kur līdzīgāks pagātnē bija vai kā. Un man arī bija prototips. Un tai māksliniecei bija tāds tomēr traģisks stāsts, un zem, ak, Dievs, es negribu zem viņas zvaigznes iet. Nu, es negribu būt cits cilvēks, negribu būt citu, un vēl pārņemt tās visas mākslinieces, tās traģiskās dziesmas, to traģisko dzīvi, un tad man pašā jābūt traģiskai, un nedod Dievs, es vēl piesaukšu to visu nelaimi. Pareiz labāk nevajag. Un tā, un tad, protams, bija visāds pārdoms šos gadus, bet esmu priecīga, ka es aizgāju šo producents darbu, un mēs tieku novērtēt, un arī tagad visos konkursos es redzu finālos, pusfinālos savu vārdu uzvārdu, tagad vēl priekšā ir visādi konkursi, un ceru, ka būs arī rezultāti, un tad arī nāk visi. Es apsolu. Visi nāk tā rotācija, un tā, iespēja ļoti, ļoti ir daudz, teiksim tā, nevajag iespringt uz kaut ko vienu, un tā. Alise Ketner šodien pie mums ciemos ir. Alise, metam mūziku pie melas, pietiks ar to. Ilgu laiku darbojies dienas centrā Saime, Ogrē. Kas tas ir? Ko jūs tur darījāt? Nu, es kādu laiku tur tā kā pasniedzu mūzikas stundas, bet tagad es tur nedarbojos, jo tur ir jaunieši, kas nodibināja organizāciju Zaļā gaisma. Tad viņi arī visus projektus, kas saistīts ar sociālo sfēru, arī tā kā tajā darbojās un veido, un viss notiekās. Tēt viņam. Tas tā kā labdarības padarīšana tur tā. Jā, un es esmu tā kā draugs. Palīdzu, kad vajag, pieslēdzos, kā vajag. Nu, kad vajag, tad es esmu, bet nu, tādā ziņā vairāk tur darbojās šie jaunieši. Varat droši viņus pasaukt, viņi izstāstīs vēl plašāk par savām idejām. Tad viņi teiks, Alise Ketner, mums ir ļoti labs draugs. Nu, cerams, ka viņi pieminēs, bet, nu, man liekas, galvenais priekšplānā ir tieši mūsu klienti. Nu, jā. Tagad Ogres muzikālais teātris. Kas tas Ogres projekts? Muzikālais teātris 27. Janvārī būs prezentācija. Oho, kurā vietā? Ogres kultūras namā. Kas pieraks 27. No tas ir tas pats Ogres muzikālais teātris, kurš piedalījās Ogres zilo kalnu mūziklā. Tas ir Artūrs Mangulis? Tas mums arī palīdz, Artūrs Mangulis, un mēs tur piedrībā esam pāris cilvēki, kas to visu veido. Kas tas ir? Jūs tā kā teatru spēlēt un dziedat? Nē, mēs apvienojam tā kā visu Ogres mūziķus viena jumpa. Cenšamies, jā. Ogrē daudz mūziķu, to mēs zinām. Jā, un tad lielākā daļa ir Ogres muzikālajā teātrī, tad viņi ir tur darbojas, bet mums ir mērķis viņu paplašināt, aicināt vairāk mūziķus, un tā kā jā, visiem Ogres mūziķiem būtu tā kā vieta, kur būt kopā, un veidot arī tad jaunas muzikālos projektus. Labi, Alise, sakam paldies, ka tu atnāci šodien pie mums. Sakam, lai tev veicās ar producentu karjeru. Lai tev veicās Eirovīzijā, novēlēm veiksmi dāvi, turies, ja. Nes Ogres vārdu Eiropā. Okay. Ejam 27. janvāri uz Ogres kultūras centru, ja. Skatāmies Ogres muzikālo teātri. Mm-hmm. Tavu mūziku, kur mēs to varam dzirdēt, kaut kur nopērkam? Gan jau būs arī visādi fiziski vai digitāli pieejama, bet pagaidām es esmu iekš www.foxlima.lv. Foxlima.lv, un tur skatāmies. Visu, kas jums interesē vairāk. Foxlima ar X, ja? X. Foxlima.lv. Labi, paldies tev, un tad paldies jau jums. Tiekamies atkal kādreiz. Ja.